Šajā vakarā mēs iepazīsimies ar nevardarbīgo komunikāciju, kas te ir rakstīts arī jūsu priekšā. Un tas ir viens savstarpējās saziņas koncepts, kur ir izveidojis un attīstījis amerikāņu klīniskais psihologs Maršals Rozenbergs. Un tas ir īpašs saziņas veids, ko viņš izveidoja 60. Gadu sākumā saistībā ar cilvēku tiesību kustību aktivitātēm. Un šis saziņu veids ir palīdzējis miermīlīgā veidā risināt konfliktus, strīdus, attiecības, vispirms jau rasu nevienlīdzības jautājumos. Un tad, kad šis saziņas veids, kas tā arī saucās nevardarbīgā komunikācija, arī svešvalodā vai angliski vai vāciski, tas ir tas nosaukums, kad šis saziņas veids sāk gūt panākumus, tik nodibināts nevardarbīgās komunikācijas centrs, un psihologs Maršals Rozenbergs sāk vadīt dažādas apmācību kursus arī Eiropā, bet jau īpaši tajos reģionos, kur ir krīžu skarta savu laiku, un arī tagad. Visur, kur ir darīšanas ar konfliktiem, pārmetumiem, kritiku, vardarbību. Un nevardarbīgās komunikācijas pamatā ir uz cilvēku orientēta saruna terapija, kur attīstīja Rozenbergs skolotājs Karus Rodžers, psihologs. Un Rodžersam centrā ir aktīvā klausīšanās. Tas ir viens tāds temats, par kuru varbūt mēs vairāk esam runājuši saistībā ar brīvprātīgajiem slimnīcā. Bet nevardarbīgā komunikācija runā ne tikai par aktīvo klausīšanos, par tā spējas attīstīšanu, ka tu dzirdi to, ko otrs cilvēks tev saka, bet par daudz plašākām tēmām. Varētu arī sacīt, ka nevardarbīgā komunikācija ietekmējās no nevardarbīgās pretošanas idejām, no Mahatmas Gandija. Daudzi nevardarbīgās komunikācijas elementi ir atrodami arī citās konfliktu risināšanas stratēģijās. Nevardarbīgā komunikācija varbūt arī daļa no dvēseļu kopšanas, no grēksūdzes. Un tā ir saistība arī ar mistisko pieredzi, kura runā par Dieva meklēšanu savā iekšpusē, par Dieva sadzirdēšanu sevī. Un saskaņā ar šo Maršalu Rozenbergu nevardarbīgās komunikācijas pamatā ir empātija. Viņš balstās tajā, ka no cilvēku savstarpējās komunikācijas veida, tā kā mēs savstarpēji sarunājamies, ir atkarīgs tas, vai veidojas empātija pret manu sarunas biedru. Un līdz ar to arī spēja piepildīt viņu vajadzības. Šī nevardarbīgā komunikācija viņam balstās pieņēmumā, ka viņa balstās pozitīvā skatā uz cilvēku. Un viņa ir netik daudz tāda kaut kāda metoda vai tehnika, kā mēs komunicējam viens ar otru, bet gan apzināšanās, ka lai tā mūsu komunikācija varētu notikt, mums ir vajadzīga savstarpēja ieklausīšanās aiz vārdiem, kurus mēs dzirdam. Un tāpēc, kas ir ļoti svarīgi, ka šis saziņas veids, un kas viņu arī padara par nevardarbīgu, un es varbūt mirku vēlāk runāšu par to, ko mēs ar to saprotam, ka šis saziņas veids ir orientēts uz otru cilvēku vajadzībām un jūtām, kas slēpjas aiz rīcībām, vārdiem un konfliktiem. Un Rozenbergs iziet no tā, ka katrs cilvēks ir gatavs otru labā kaut ko darīt, kaut ko pozitīvu, ja vien paša cilvēku vajadzības tiek piepildītas. Un tāpēc es sacīju, ka šis pamat, tā bāze ir tāds pozitīvs skats uz cilvēku. Un katru vardarbības formu Maršals Rozenbergs dēvē par nepiepildītu vajadzību traģisku izpausmi. Tātad katra vardarbības forma ir nepiepildīta vajadzību traģiska izpausme.
Šis modelis runā par tādām trim nostājām. Svarīgi ir saprast sevi. Mēs mirkli vēlāk runāsim, ka nevardabīgā komunikācijā tiek lietots tāda metafora, tāds termins žirafes valoda, kas tiek pretnosatīta vilku valodai. Un tad, teiksim, tās trīs nostājas ir tādas, kādas mums ir tās ausis, kad tā pirmā ir žirafes ausis uz iekšu, tātad es klausos sevī, es saprotu sevi, tad es klausos uz āru, žirafes ausis uz āru, empātija, un mana pašizpausma, atklātība, ka žirafes mute, es runāju žirafes valodā. Mēs par to mirku vēlāk arī runāsim. Tas, kam mēs varēsim pievērsties šī vakara dažām pārdesmit minūtēm vai cik nu mums ir, mēs varēsim tikai ieskicēt šīs nevardarbīgās komunikācijas pamats. Mēs runāsim par tā saucamo 4 soļu programmu vai 4 soļu modelu. Un 4 soļu modelis runā par 4 lietām, kā varētu bija domāties. Un stāsts ir tātad par mūsu vērojumiem, mūsu jūtām, mūsu vajadzībām un lūgumiem. Proti koncentrēšanās uz to, ko mēs uztveram, ko mēs vērojam no otra cilvēka, ko mēs jūtam, kas ir manas un mana sarunas partneru vajadzības un kas ir mans lūgums šim otram cilvēkam. Tātad vērojumi, jūtas, vajadzības, lūgumi. Pirms mēs ejam pie šiem 4 soļiem, vēl mazliet daži nevardarbīgās komunikācijas tādī pamat pieņēmumi vai pamat nostājas ir, ka ja mūsu pamat vajadzības ilgstoši netiek piepildītas, mēs kļūstam slimi. Un tā kā aiz katras mūsu vardarbīgas izpausmes, tā skaitā taurēšanas uz ielas vai kritisks iznīcinošas piezīmes, slēpjās mūsu nepiepildītās vajadzības, tad tā problemātika ir, ka ja šīs vajadzības netiek ilgstoši piepildītas, mēs kļūstam slimi. Otrkārt, visi cilvēki cenšas piepildīt savas vajadzības. Katram cilvēkam piemīt pārsteidzošas spējas, kuras mēs iepazīstam tad, ja mēs nonākam ar šo cilvēku sirsnīgā kontaktā, un tāpēc nevardarbīgā komunikācija runā par šo sirds valodu, par šo žirafes valodu, par šo sirsnīgo valodu. Treškārt, cilvēkiem veidojas labas attiecības, ja viņi savstarpēji rūpējas viens par otra vajadzību piepildījumu. Ceturtkārt, ko es jau teicu, ka aiz katras agresīvas izturēšanās slēpjas nepiepildītas vajadzības. Vēl arī var sacīt, cilvēki ir sabiedriskas būtnes, un līdz ar to mēs dabiski ilgojamies pēc cieņpilnām attiecībām un iejūtīgām attiecībām. Un tā kā mēs vēlamies šo kontaktu ar citiem cilvēkiem, mēs vēlamies piederēt, mēs arī labprāt esam gatavi bagātināt ar sevi otru cilvēku dzīvi, dot kaut ko labu, kaut ko pozitīvu. Un kas vēlreiz un vēlreiz tiek atkārtot šajā nevardarbīgās komunikācijas idejā, ir, ka katrs agresīvs izteikums, izpausme ir izmisīgs mēģinājums piepildīt kādu savu vajadzību. Un tas nozīmē to, ka otra cilvēka agresīvai izpausmei nav nekāda sakara tiešā veidā ar mani, it kā manī kaut kas nebūtu labi. Bet tā norāda uz nepiepildītu vajadzību pašā cilvēkā, un tas ir tas veids, kā mēs esam
aicināt šajā nevardarbīgās komunikācijas gaismā interpretēt un tulkot citu cilvēku izpausmes. Bet, nu, labi, tie ir tāds ievads, bet tagad mēs pāriesim uz šiem te četriem soļiem, uz šiem četriem soļiem. Un tātad pirmais solis vai pirmais tāds komponents šajā saziņā ir vērojumi. Un tas lielais virsraksts, ko mēs varētu likt pie šī soļa, ir nejaukt vērojumus ar vērtējumiem. Tātad nejaukt vērojumus un ar vērtējumiem. Tas, kas mūsu labsajūtai traucē, katra agresīva izpausme no otra cilvēka, mums vispirms ir rūpīgi jāuztver un jānovēro. Mēs skaidri un godīgi sakam otram cilvēkam, kā mēs viņu uztveram. Jo pretējā gadījumā mūsu saruna partneris nezinās, uz ko attiecās tas mūsu vērtējums. Kā mēs vērtēsim šo viņu izpausmu. Ja mēs neteiksim, kas ir tas, ko es otrā cilvēkā redzu, ko es viņā vēroju, novēroju, kas man iekrīt acīs, ja es neteikšu to, bet teikšu, tu esi stūps. Un tad cilvēks nesaprot, par ko es tāsts. Ja es, piemēram, teiksim tā, ja, piemēram, es sacīšu, ka Pēters visu atstāju uz pēdējo brīdi, tad es esmu sajaucis kopā to, ko es esmu novērojis, ar to, kas ir vērtējums. Es vispārīgi. Saka, Pēters atstāja visu pēdējo brīdi. Vērojums ir sajaukts ar vērtējumu. Bet ja es saku, Pēteris eksāmeniem sāk gatavoties tikai iepriekšējā vakarā, tas nozīmē, ka es konstēju to, ko es redzu šajā brīdī, es netaisu vēl vispārnājumu, un es esmu atšķīris savu vērtējumu no novērojumu. Vai, piemēram, tad, kad es kādam saku, ja tu kārtīgi neēdīsi, tu kaitēsi savai veselībai. Es esmu sajaucis kopā vērojumu ar vērtējumu, pie tam apgalvojumu, kas nebūtu nav tik drošs, kā es to pasaku. Ja tu kārtīgi neēdīsi, tu kaitēsi savai veselībai. Bet ja es gribu atšķirt šo savu vērojumu no vērtējumu, tad man būtu jāsaka, ja tu kārtīgi neēdīsi, es baidos, ka tas var nākt par sliktu tavai veselībai. Es baidos, ka tas var nākt par sliktu tavai veselībai. Citiem vārdiem sakot, atšķirot vērojumu no vērtējuma, mēs palīdzam otram cilvēkam komfortabli ieklausīties manis teiktajā, Jo viņš neuztver šo manis teikto tūdaļ kā tādu vispārīgu kritiku. Un tad, kad mēs nejaucam kopā šo vērojumu ar vērtējumu, tad pavilinās iespēja, ka otrs sadzird to, ko mēs viņam gribam pateikt. Tas ir tas galvenais, šis pirmais komponents. Palīdzēt otram cilvēkam manis teikto sadzirdēt nevis kā kritiku, nevis kā pārmetumu, jo tad, kad otrs cilvēks dzird šo kā kritiku un pārmetumu, parasti cilvēks, teiksim, ieņem kaut kādu aizsardzības pozīciju vai teiksim kaut kādā veidā izvairās vai kā, bet tas stāsts ir, ka mēs gribam komunicēt, mēs gribam runāt, mēs gribam par to kaut kādā veidā tikt skaidrībā, ko es varu darīt ar situāciju, ka, piemēram, viens cilvēks eksāmenam gatavojās vai mans bērns, vai es nezinu, tur kāds, vai ne, tikai pēdējā vakarā.
Kādā veidā komunicēt ar cilvēku tā, vai tūdaļ nesāktu, pat ja mēs tā to nedomājam, taču tā tas cilvēks to sadzird, viņu kritizēt, vērtēt un analizēt. Piemēram, vai mēs šajā suvī vēl mazliet iedziļinātos, pieņemsim jums ir bijis uzdevums sataisīt kaut kādas, nezinu, bukvetu, pulkstenis piecos, un jūs viņu neesat uztaisījis pulkstenis piecos, bet ir pusseši. Un stāsts ir tāds, ka tad, kad, piemēram, jūs esat uztaisījis to bukvetu pulkstenis piecos, tad, ja jūs dzirdat, bukvets ir gatavs, tad tas ir tas fakts, kas ir noticis. Tātad bukvets ir gatavs. Bet ja jums saka, jūs esat paveicis izcilu darbu tik ātri pabeidzot šo bukvetu, tad tur ir tā vērtēšanas nots. Tur ir šī vērtēšana. Bukvets ir gatavs, ir novērošana, jūs esat paveicis izcilu darbu tik ātri pabeidzot šo bukvetu, tur ir vērtējums klāt. Vai, piemēram, novērošana ir pusseši, bet mēs vienojamies, ka būs gatavs jau piecos. Ir pusseši, mēs vienojamies, ka būs gatavs jau piecos. Tas ir vērojums. Mēs nedodam vērtējumu, mēs vienkārši konstējam faktu. Bet ja mēs sakam, jūs esat nokavējis, jums šķiet nerūp tas, ko jūs darat, tad mēs sajaucam kopā šo vērojumu ar vērtējumu vienā teikumā, kā rezultātā cilvēks nedzird šo vērojumu, bet viņš dzird šo vispārunājumu, viņš dzird šo kritiku, šo pārmetumu. Citiem vārdiem sakot, ir ļoti būtiski mēģināt atšķirt, tad, kad mēs runājam šos savus vērojumus no vērtējuma. Un tādā veidā mēs dodam iespēju cilvēkam dzirdēt to, ko mēs viņam patiešām gribam pateikt. Otra komponente šajā saziņā ir jūtas, jūtu izpaušana. Psihoanalītiķis Rovo Mejs runā par to, ka viena nobriedus personība spēja diferencēt sevī un attīstīt sevī spēju izteikt apzīmēt savas jūtas tik daudz niansēs, kā skaņas vienā simfonijā. Bet mums lielākoties ar jūtu izpausmi iet ļoti grūti, jo mūsu vārdu krājums, kas izsaka mūsu jūtas, ir diezgan nabadzīgs. Un kā šis psihoanalītiķis saka, ka ja ir cilvēki, kuri spēj savas jūtas apzīmēt ar tik daudz vārdiem, kā skaņas vienā simfonijā, tā kādreiz varbūt mums tie vārdi tik maz kā vien signāla tauru skaņa. Atcerieties šo jauko tipāžu no šķietībī 12 krēsli. Otrreiz bija tāda elečka, tā bija vai kas viņa bija? Viņai bija 30 vārdu krājums. Ja? Žuķi, viņa teica, vai ne? Visiem viss skaidrs, ko viņi saka, vai brak, vai bes, vai kaut kas tāds. Mēs varam apmēram tā runāt trijos vārdos, bet mūsu saruna partnerim nav īsti skaidrs, kas par jūtāmais sveipjās ar šī vārda. Kas ir tas, ko tu jūti? Problemātika ar jūtu izpaušanu ir tā, ka mēs dzīvojam sabiedrībā, kas ļoti orientēta uz galvu, uz domāšanu, un mums vienmēr interesē, ko otrs domā par to vai par citu, bet mēs reti, kad interesējamies par otru cilvēku jūtām. Bieži vien ir tā, ka, piemēram, kādreiz nonākot kādās sarežģītās situācijās, tev neviens nejautā. Kā tu jūties. Mēs gan bieži izmantojam šos vārdus, just, piemēram, mēs
mēs sakam, man ir sajūta, ka tā nedrīkst, vai man ir sajūta, ka viss būs labi, vai man ir sajūta, ka man izdosies, bet tas nav par jūtām, tas ir drīzāk, ko es domāju par to. Jautājums ir, kas tā ir par sajūtu, kādas jūtas ir manī šajā brīdī. Un es domāju, ka mums ļoti daudziem ir tā problemātika, ka mums ir grūtība savas jūtas apzināties un izpaust. Jā, dažkārt arī tāpēc, ka mūsu ierastā valoda vai tie termini, kādos mēs runājam, piemēram, kad mēs esam, nezinu, policisti vai pat ārsti vai pat, nezinu, ierēģiņi vai kas, mūsu vārdu krājums bieži vien neparedz tajā runāt par jūtām. Un tāpēc nevardarbīgā komunikācija šī te pieeja, viņi novēk atšķirību starp vārdiem, kas izpauž patiesas jūtas, un vārdiem, ar kuriem mēs sakam, kad mēs jūtam, ka būs, bet mēs domājam. Un te ir ļoti svarīgi, ka mums palikt pie tā, kā mēs jūtamies. Piemēram, man patīk viens tāds piemērs, ka ir ļoti atšķirības starp to, kad es saku, es jūtu, ka es esmu slikts šoferis. Ok, labi. Bet ja tu saki, es kā šoferis jūtos par sevi vīlies, vai es kā šoferis esmu atkal darījis tā vai tā, vai es kā šoferis esmu uz sevi dusmīgs, tad jūs jūtat, te ir tā atšķirība, ka tajā pirmajā gadījumā es novieku pēdiņās sevi kā tas, kas es esmu. Un te parādās tas jautājums, varbūt man vispār nevajag būt tad šoferim, ja viss esmu tik slikts šoferis. Bet ja es konsekventi paveiktu pie tā, ka es esmu šoferis, es gribu būt šoferis, bet es jūtos attiecībā uz sevi tāds vai citāds, tās manas jūtas, viņas kļūst par kaut kā dzinēju, kaut kādā manām pārmaiņām. Un tāpēc patiesībā nevardarbīgā komunikācija ir arī tas viens veids, un arī, protams, daudz citi, kas runā par šo vārdu krājumu, ka mums ir jābagātina savus vārdu krājumus attiecībā par jūtām. Un jūs varat atrast ļoti daudz tādus, kā vai pasaka, tādus sarakstus, kā apzīmēt jūtas, kad mēs, piemēram, kas ir tās pozitīvās jūtas, un pēc tam, kas ir negatīvās jūtas. Un šie jūtu vārdi, un man šķiet, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs tam pievēršam uzmanību, ir īpaši vēlreiz atkārtoju šajā mūsu paradigmā un domāšanā un sabiedrībā, kur mēs esam ļoti orientēti uz mūsu domāšanu un daudz mazāk orientēti uz mūsu sirdi, uz mūsu jūtām. Jo, kāpēc mums ir svarīgi šīs jūtas šajā nevardarbīgajā komunikācijā? Tāpēc, ka tad, kad mēs būsim raduši pieeja savām jūtām un spēsim nosaukt, kas ir tas, kā es tagad jūtos, tas man ļaus pareizāk tulkot arī otra cilvēka jūtas. Jo tas nākamais solis, par kur runā nevardarbīgā komunikācija, ir tā interesantā lieta, kā atcerieties, ko es teicu, ka aiz katras agresīvas izpausmes, aiz katras agresīvas kritikas, aiz katra, tā teikt, uzbrauciena, slēpjās cilvēka nepiepildītās vajadzības. Un tas nozīmē, ka tad, kad manī rodās kādas jūtas, šīs jūtas izraisa nevis tā konkrētā situācija vai tas, ko citi dara vai saka, bet šīs jūtas, viņu saknes, viņu izcelsme slēpjās vajadzībā, nepiepildītajā vajadzībā. Tas ir ļoti svarīgs moments, ka mūsu jūtu iemesli, piemēram, es esmu dusmīgs, nevis tāpēc, ka kāds man uzkliedza, un viņš ir vainīgs pie tā, ka es esmu dusmīgs. Bet es esmu dusmīgs tāpēc, ka šī situācija man norāda uz kādu nepiepildītu vajadzību,
kas slēpjas aiz tā, ka es kļuvu dusmīgs. Piemēram, tad, kad, nezinu, tad, kad jūsu vīrs vai sieva neatnāk laikā mājās, jūs kļūstiet dusmīgs, vai jūs viņu, viņam sakiet kaut ko nepatīkamu vai ko, tad tas, kā jūs jūtaties, tas iemesls nav tas, ka šis cilvēks atkal ir atnācis par vēlu no savu darbu vai atnes darbu uz mājām, bet tas, kā jūs jūtaties, tas iemesls ir tas, ka ir kādas vajadzības, kas nav piepildītas, ka jūs gribat, piemēram, ar viņu vairāk būt kopā, jūs gribat būt kopā divas vakaras nedēļā vai kā citādi. Jūs kļūstat dusmīgs, tas īstais iemesls, un ir svarīgi saredzēt to, dabūt to īsto iemeslu, šīs arī jūsu paša agresīvās izturēšanās īsto iemeslu, ka es saprotu, ka nav runas tās par to situāciju, okay? Un tas ir tas notikums, ka tā situācija varbūt atkal atkārtojās, bet es atkal kļūst dusmīgs un nezinu, ko to darīt, bet man ir jātiek līdz tam iemeslam, kas ir man nepiepildītā vajadzība, kas tas ir. Un tieši tāpēc ir tas klasiskais, jau es domāju, mums visiem zināmais, kāpēc mums ir jāuzņemās atbildība par savām jūtām, jo mūsu jūtu iemesls ir mūsos pašos, nevis tajā otrajā cilvēkā, nevis tajā, ka viņš atkal ir stulps, vai viņš atkal mums ir kaut ko tādu izdarījis, vai ka tur tas vai šis. Mums katram ir jāuzņemās atbildība par savām jūtām tieši tāpēc, ka mūsu jūtu iemesli atrodas mūsos pašos, mūsu nepiepildītās vajadzībās. Citu cilvēku rīcība, vai cik viņi būtu aplam, vai cik viņi būtu briesmīgi, vai kas tur tikai nebūtu, tie ir tikai mūsu jūtu izraisītāji. Izraisītāji. Mums ir jānovāk atšķirības starp to, kas izraisa mūsu jūtas, kas ir tas tā spička, vai ne, kas aizdedzina to. Bet mums jāsaprot, ka tā spička jau nerada to uguni. Tas uguns jau tur parādās tāpēc, ka mēs esam savienoti ar kaut kādu gāzes balonu, vai es nezinu, vai ko, vai ne. Tad, tur jau ir tas stāsts. Un tāpēc nevardarbīgā komunikācija ļoti skaidra. Viņi vienmēr šis koncepts saka, mums jāuzņemās atbildība par savām jūtām. Piemēram, tas viens piemērs varētu būt tāds, ka ja mēs sakam, mēs atvēkam mājās un mūsu bērns ir, tiksim, savandījis, ne, piemēram, okay, kaķis, nevainosim bērns, kaķis ir, ziniet, dažādi tie kaķi izdara briesmīgas lietas, savandījis visu tur eglīti apgāzes un tā, un mēs ienākam, mēs esam dusmīgi, jo kaķis ir apgāzes egoīti. Jā, var būt, bet principā jau var dzīvot arī pie apgāzes ceglītes. Un nav jau tā, ka nebūtu arī iespējams dzīvot savandītā mājā, un nav jau nekur rakstīts, ka vienmēr tā gūta ir jāsakrāmē vai kaut kā tā. Jo, kāpēc es kļūstu dusmīgs? Tāpēc, ka mana vajadzība ir dzīvot kārtīgā istabā. Es esmu dusmīgs, jo man ir nepieciešama kārtīga istaba, vai es varētu justies labi, nezinu, skatīties mierīgi televizoru, paēst mierīgi vakariņas. Manu agresiju ir izraisījusi apgāstā egoīte, bet manas jūtas, kas ir šīs agresijas pamatā, raisa manu vajadzību. Ka man nepieciešama kārtība, jo cilvēkam, kuram nebūs nepieciešama kārtība, vai ne, viņš nemaz nebūtu dusmīgs. Ja, ok, nu apgāz egoīti, nu apgāz. Nu tur, nu izgāzās tur uz kaut kas, nu labi, nu kā jau sakārtosim pēc kāda, kad būs iespējams, vai kad sagribēsies. Nu, tas ir tās par to vajadzību, ja no, varbūt, nezinu, kāds varbūt priecīgs, ka tas kaķis ir apgāzes egoīti, jo nevarēja kaut kā tur novākt viņu vai kā, un kaķis viss izmest var ārā. Tur nav tur pašiem jāņem nost mantiņus un tā, un viss ļoti labi. Bet tas ir tas stāsts, ka man ir jāsaprot, ka manas jūtas veidojās nevis, ne tas kaķis ir vainīgs, ne nu kaķis ir, protams, vainīgs, bet tajā ziņā, ka atbildību uzņemos es par sevi, par savām jūtām. Es esmu atbildīgs par to, ka es esmu nikns, dusmīgs, ka es, nezinu, lamājos, kaut ko nejauku daru un tam līdzīgu.
Kā arī Rozenbergs te rakstā, interesanta lieta, ka, piemēram, pastāv tās četras iespējamas reakcijas uz kaut ko, nu, kaut ko negatīvs, ko mums kaut kas dzīvē notiek negatīvs, tad pastāv tās četras iespējas. Un viss viņas ir ok, viss mēs tā varam darīt, nav nekādas problēmas. Mēs vienkārši varam izlemt, kādā situācijā, kurā situācijā, kā mēs rēģējam. Tā pirmā reakcija ir sevis vainošana. Piemēram, mēs uztveram personiski, jā, mums pasaka, jā, tu esi dumš, vai ne? Un mēs sakam, jā, es esmu dumš, jā. Man jābūt gudrākam, es centīšos būt gudrāks, jā, es nebūšu tik dumš vairāk, vai ne? Mēs akceptējam to, ko otrs mums saka, un mēs vainojam sevi, un kādreiz jau tas ir ļoti objektīvi, nav nekāda problēma. Bet tā problēma ir tajā, ka ja mēs vienmēr šādā veidā reaģējam uz otra cilvēka negatīvu izteikumu vai rīcību, mēs maksājam ar to, ka mūsos piepildās arvien lielāku cisternu ar vainas sajūtu, un mēs arvien mazāk kļūstam uzticami pašiem sev, mūsu pašapziņa krītās, un mūsu dzīve pamazām iegriežās uz kauna, depresijas, vainas, izjūtu tādu pusi, ja mēs vienmēr reaģējam šādā veidā. Tas nenozīmē, ka mēs nerīkstam. Protams, ka ir situācijas, kur man ir vienkārši jāsaka jā. Otra iespēja ir citu vainošana, tad reakcija uz kaut ko negatīvu, un otra cilvēka, piemēram, citu vainošana. Piemēram, mēs sakam, tev nav nekādas tiesības teikt, ka es esmu dumš. Tu redzi, ka es vienmēr esmu gudrs un es vienmēr esmu tev devs norakstīt, jā, skolā un tā kaut kā. Un mēs esam dusmīgi, mēs ieņemam šo aizsardzības pozīciju, mēs bliežam pretī un mēs sakam, kādas muļķības, tu pats esi tādā krāsā. Un, protams, ka tā var kādreiz darīt un tas nav nekas slikts. Bet man šķiet, un tas ir tas nevardarbīgās komunikācijas tā ideja, kad pastāv divi mazliet labāki veidi, kā reaģēt. Un tas pirmais ir, vai tas trešais, patīsimu sakot, tas trešais veids ir savu paša jūtu un vajadzību apzināšanās. Un, protams, arī tas artais būtu otra cilvēka jūtu un vajadzību apzināšanās. Tas nozīmē, ka teiksim tā, ka ja kāds mums saka, nu, piemēram, tu esi vislielākais egoists, kādu es esmu redzējis, tad mēs sakam nevis, jā, es esmu drausmīgs egoists. Un es nevis saku, tu pats esi egoists, ka tu tā saki, vai ne, kāda var tā būt. Bet es varu tam nostāties tādā veidā iepratī un teikt, jā, tad, kad tu saki, ka es esmu visegoistiskākais cilvēks, kādu tu esi sastaps, es jūtos aizskarts, jo taču es ļoti vēlos, lai tas, kā es tev pievēršu uzmanību, tas, kā es pievēršu uzmanību tam, kas tev ir vajadzīgs, lai tu to pamanītu. Tātad es neuzņemu tūdaļ pa pilnu bildi, ko tas cilvēks man saka, bet es mēģinu pateikt, ko es dzirdu un kādas tas man izraisa jūtas. Un ka mana vajadzība ir tāda, ka tas, ko es daru otra cilvēka dēļ, vai viņš to pamana? Vai tas cits veids varētu būt tāds, ka ja kāds man saka, ka es esmu vislielākais egoists pasaulē, tad atceroties to, ka aiz šīs visnotaļ tādas kritizējošās un tādas noliekošās pēdiņās attieksmes slēpjās, kas slēpjās? Kaut kāda vajadzība šim cilvēkam, kas izpaužās šādā veidā. Tātad tā runa nav tik daudz par mani, varbūt ir, bet tā lielākā runa ir par viņu pašu, ka proti, kas ir viņa vajadzība, kāpēc viņš tā, kas ir tas, kas viņam liek tā sacīt, kāda vajadzība nav piepildīta. Nu, droši vien tāda, ka šis cilvēks vēlās lielāku interesi par sevi no manas puses. Un tad, kad es to uztveru to vajadzību, mēs varam sākt runāt par to, kā tas cilvēks jūtās, vai viņš jūtās
viņš jūtās varbūt aizskarts, jo viņš ir vēlējies daudz lielāku uzmanību. Es neesmu piepildījis šo viņa gaidu, ko viņš ir gaidījis, kāds es būšu, un tāpēc viņš šādā veidā izsakās. Citiem vārdiem sakot, mums ir nepieciešams gan atrast pietiekam lielu vārdu krājumu jūtām, gan arī rast lielāku skaidrību par mūsu vajadzībām. Un tas ir kaut kas ļoti fundamentāls cilvēku savstarpējās attiecībās, ka mums ir jāapzinās šīs savas vajadzības un jāsaprot, aiz kādām mūsu jūtām, labām, sliktām, agresīvām, neagresīvām, kādas vajadzības slēpjas. Un tad, kad mēs to praktizējam pie sevis, mēs varam mācīties, kā es varu sajust to, kas slēpjas aiz otra cilvēka izpausmes. Proti, kas ir, man liekas, būtiski, mazliet arī, ja kādu no jums atcerās par tām tēmām, ko mēs runājuši par ēnu, ka mūsu spriedumi, mūsu kritika, mūsu pārmetumi, mūsu diagnozes, kuras mēs izdarām par citu cilvēku izturēšanos, par to, kā citu izturēs, nav nekas cits, kā mūsu vajadzību atsvešinātas izpausmes. Caur mūsu spriedumiem, caur mūsu vērtējumiem, caur mūsu kritiku runā mūsu vajadzības, kuras mēs bieži vien neapzināmies. Šīs vajadzības ir nostājušās tā kā ēnā un ir izbīdījušies kaut kādi stobri, caur kuriem lido lodes vai teiksim, rupori, caur kuriem lido agresīvu vārdi un tamlīdzīgi. Ja, piemēram, kāds saka, tu mani nekad nesaproti, tad varbūt viņš patiesībā grib izdalīt mums šo vajadzību savu pēc sapratnes. Un tā problēma, ko es jau te mēģinu visai pateikt, ir, ka ja mēs savas vajadzības izsakam netieši kā kritiku, vērtējumu, uzbraucienu, agresiju, tad ir ļoti iespējams, ka tas otrs cilvēks to dzirdēs kā kritiku viņam, un tas viņu vēl vairāk attālinās no iespējas, ka viņš mierīgā, miermīlīgā veidā varētu līdzdarboties pie tā, lai manas vajadzības tiktu piepildītas. Tā ir tā problēma, ka mēs patiesībā certam sev kājā, jo mēs padarām šo komunikāciju vardarbīgu, un šī vardarbība nekādā veidā nedara iespējamu patiešām mums savstarpēji viens otru pagātināt ar to, ka mēs uztveram otru vajadzības, un mēs mēģinām viņas piepildīt. Jo tad, kad cilvēks kaut vai tikai no tālienes dzird kaut ko tādu, kas izklausās pēc kritikas, viņš, kā es teicu, ieņem aizstāvēšanās vai uzbrukuma pozīciju, un tad, kad mums izdodās sasveikt kopā jūtas ar vajadzībām, gan savējās, gan otra cilvēka, tad mums parādās daudz vienkāršāk un lielāk iespēja uz otra vajadzībām rieģēt iejūtīgi, proti viņas sadzirdēt, un te parādās tā empātijas tēma, te parādās tas, ka mēs sadzirdam to, kas ir aiz, jo tas ir... Jā, tas ir tas varbūt arī aktīvās klausīšanās, tas fundaments, ka tu mēģini sadzirdēt to, kas atrodas aiz šī cilvēka teiktā. Tu klausies to, kas tajā, kas atrodas aiz vārdiem. Tas, ko norāda psihologs, viņš saka, ka tā problēma ir tāda, ka lielākā daļa no mums nav iemācījušies domāt savu vajadzību jēdzienos. Tad, kad mūsu vajadzības nav apmierināts, mēs automātiski domājam, ka citi pie tā ir vainīgi, ka viņi kaut ko ir izdarījuši nepareizi. Un tāpēc, tad, kad drēbes ir nomests pa visu māju, mēs saucam savus bērnus par sliņķiem, kaut gan mēs patiesībā tikai vēlamies, lai drēbes būtu sakārtas skapi. Un tas ir tas stāsts par to, ka tajā tā vietā, lai, piemēram, es teiktu, tu esi galīgs sliņķis, jo tu nekārto gūtu,
Tā vietā nevardarbīgās komunikācijas, teiksim, gaismā, tas mūsu saziņa būtu apmēram tā, ka, kad es redzu, kad gūta ir nesakrāmēta, es jūtos, nu kā, es jūtos, nezinu, apmūls, vai es jūtos nikns, vai es jūtos dusmīgs, jo mana vajadzība, jo es gribu, vai māja būtu kārtībā, tāpēc es lūdzu tevi to izdarīt. Un te ir tas stāsts par to lūgumu. Te ir tas stāsts par šo lūgumu, kas ir ceturtais komponents, ceturtais solis, ka proti, tad, kad mēs esam pārņēmuši atbildību par savām jūtām, un kad mēs esam formulējuši savu vajadzību un mēģinām redzēt to vajadzību, kas veipjās, piemēram, otra cilvēka agresīvas izpausmes, mēs izsakam lūgumu, pozitīvu lūgumu, kas varētu mūsu dzīvi vai šo situāciju vai šo konkrēto kontekstu padarīt labāku. Un tāpēc tieši lūgšana, lūgums, ir tas noslēdzošais šajā četru soļu modelī, ka proti man ir jālūdz otru cilvēku rīkoties tā, lai mana vajadzība tiktu piepildīta. Un lūgumi vai lūgšanas šī te lūgumi ietver sevī četras, kādi viņi var būt. Viņiem ir jābūt pozitīviem, proti mums ir jālūdz tas, ko mēs gribam, nevis tas, ko mēs negribam. Vai citiem vārdiem, piemēram, es lūdzu nevis to, vai tu nenes darbu uz mājām, jo to es negribu, ka tu nes darbu uz mājām, bet es lūdzu ar mani kopā pavadīt vismaz divas vakaras nedēļā. Tas lūgums ir pozitīvs, viņš ir nevis saistīts ar to negatīvo, bet viņš ir saistīts ar to, ko es gribu, jo tas stāsts par to darbu mājās. Tas stāsts ir par to, ka es gribu, vai šis cilvēks ir ar mani kopā tajos vakaros. Otrkārt, šiem lūgumiem ir jābūt ļoti konkrētiem. Viņiem ir jābūt konkrētiem, saistītiem ar kaut kādu rīcību, vai ne? Ka es nevis lūdzu, esi kārtīgāks, vai nekad vairs nedzer, vai kaut ko tādu, vai ne, bet es lūdzu kaut ko konkrētu, sakārto gūtu, vai es nezinu, iznes miskasti, vai kaut kas tāds, īsi un skaidri. Un treškārt šiem lūgumiem jābūt ir tādiem, kas ir saistīti ar šodienu, un te man vēgās uz mazliet saistās kopā ar meditāciju, ko mēs pēc mēs darīsim, ka tev ir jānokoncentrējies, kas ir tas šeit un tagad, kaut kas, ko var izdarīt tagad, nevis kaut kad nākotnē, nevis kaut kā vispārināt, nevis laboties, kļūt gudrākam, vai es nezinu kā. Es tev lūdzu apmeklēt kaut kādu kursus, vai ne? Es nevis saku, tev jākļūst gudrākam, bet es runāju par kaut ko ļoti konkrētu. Un arī īstenojumiem. Tie lūgumiem jābūt tādiem, ko otrs cilvēks patiešām var īstenot. Piemēram, lai mēs saprastu to atšķirību, vai to, kā tas lūgums varētu iztīties, nu, piemēram, situācijā, kur kāds cilvēkam viņš gatavo pusdienas. Viņam jāsagatavo, nezinu, pusdienas līdz noteiktām laikam un nāks viesi. Un vienpaši viņš ir konstatējis, ka ir trīs lietas, kas ir aizmirstas mājās. Un viņš dabūna aiz čupra savu bērnu izvelk no istabas un saka tā, tagad vai tu nevarētu aizskriet uz veikalu nopirkt šīs trīs lietas, kas nav nopirktas. Un tas bērns saka, ka viņš negrib. Ne? Un tad mēs sakam, tad tu vispār, tu nezinu, nedabūsi datoru šovakar, ja tu šitāds esi, un tad dabūsi vispār tā. Ok, tā mēs varbūt varam kaut ko arī panākt, bet tā ir prasība, un te ir ļoti svarīgi, ka šie lūgumi nav prasības. Lūgums ir ar zinām izvēles iespēju,
Un saskaņā ar šo nevardarbīgo komunikāciju, tajā brīdī, kad tavs bērns saka, nē, negribu, tad tev ir tāda, nu, tu vari, protams, iet tālāk un uzstāties, bet tajā pat laikā, teiksim, ja ir kāds, kam vēl pavaicāt, tu vari sakt, ok, es pavaicāšu tavam brālim vai kaut kā tā. Bet tas, kas ir varbūt svarīgi, ir, ka tajā brīdī, kad mēs otram cilvēkam dodam iespēju saprast to kontekstu, no kurienes man rodās šis mans lūgums, kad es otram cilvēkam pastāstu, ka, nezinu, es te jau visu rītu esmu strādājis un man ir jāizdara tas un tas, un esmu bieži redzējis, ka man tur trūkst kaut kas, un, ja, un tad es nevarēšu to visu galam izdarīt, nu vai tu varētu tad izdarīt to un to manas labā, tur jau rodās zinām iespēja šī komunikācija, tad ir tas lūgums vairs nav tik as, tik prasīgs un tā. Bet nu, tie jau tādi visi tādi galvā tādi piemēri. Citiem vārdiem sakot, šīta nevardarbīgā komunikācija, tas ir tikai tāds skelets, ko es te mazliet ieskicēju. Tas ļoti svarīgais stāsts ir, ka šīta žirafes valoda, kas ir nevardarbīgā komunikācija, viņa ir pretnostatīta ierastai komunikācijas valodai, kādā veidā mēs sazinamies. Mēs kritizējam, mēs slavējam, mēs piesolam balvas, mēs uzskaram birkas, mēs bieži vien draudam vai sodam, mēs kādreiz, teiksim, novēdzam atbildību, mēs daram to, ko kāds mums ir teicis, un tāpēc mēs to daram. Mēs bieži vien vienkārši vērtējam, dodam šo melnbalto vērtējumu vai meklējam vainīgo un sakam, ka tas mums ir nogājis greizi, tāpēc, ka tā. Žirafes valoda vai šī te nevardarbīgā valoda runā par šo te robežu starp novērojumiem un vērtējumiem, pievērš uzmanību jūtām, apzinās ar šīm jūtām esošās vajadzības, pievērš uzmanību citu cilvēku jūtām un saprost, kas sveipjās aiz viņu šīm, kas ir tās vajadzības, kas sveipjās aiz šīm jūtām. Un katru izpausmus veidu mēs cenšamies pārtulkot šajā jūtu un vajadzību valodā. Tas man šķiet ir tas būtiskais un man ļoti patīk, mums vajagās vajag no laika, bet tur ir tādi tabuviņi vai nekur ir. Vilku valoda salīdzināta ar žirafu valodu, vai ne? Un ka, piemēram, teiksim, ja vilku valodā mēs sakām, vilku domāšana ir tāda, ka vilks redz visur vilkus. Ja? Tas ir tā pieeja, ka mēs redzam ienaidnieku tēlu, mēs redzam citos cilvēkos vilkus. Žirafes redz visos cilvēkos tikai žirafes, bet viņi zin, ka arī vilki ir tās pasas žirafes tikai ar komunikācijas grūtībām. Viņiem ir grūti izteikties. Viņi nemāk līdz galam pateikt to, ko viņi jūt, un līdz ar to viņi neapzinās savas vajadzības, un tāpēc viņi rūc. Vai ne? Bet ir ļoti svarīgi saprast, kādā veidā šo vilku valodu var pārtulkot žirafes valodā, un par to tieši tā nevardarbīgā komunikācija runā. Teiksim, ka tad, kad mēs pieliekot punktu šim manam tas stāstījumam, tad, kad mēs piedzīvojam agresiju, mēs piedzīvojam vardarbību, mēs piedzīvojam šo jebkādu veidu izteiksmi, šo izpausmi, man ir jāsaprot, ka es tā slēpjās nevis tas, ka šis cilvēks ir ļauns, ka viņš ir nelietis, ka viņš ir briesmīgs, ka viņš ir šaušs monstrs, bet aiz katra šīs vardarbības izpausmes slēpjas kaut kāds nepiepildīts vajadzības. Un tad, kad es mēģinu detektēt, kas ir tās jūtas, kuras ir izraisījušas kaut kādu situāciju, es varu nonākt pie tā, kas ir tā otra cilvēka vajadzība un uzņemt kontaktu, nevis ar šī cilvēka agresīvo izpausmu, teikt, ka viņš pats tāds. Nevis tikai kontakt ar viņu šīm jūtām, bet kontakt ar viņu vajadzību. Tad, kad es tikšu klāt tā otra cilvēka vajadzībai, mūsu starpā var sākties patiešām kaut kāda jēgpilna saruna, kas var novest pie kaut kā lielāka nekā tikai
tas, par ko mēs te šobrīd vēl cīnamies un karojam. Un jā, nu tas man šķiet ir, pamats, ja jūs gribat kaut ko vairāk, jūs varat internetā atrast tur visu kaut ko. Un arī par nevardarbīgo komunikāciju jūs lasat angliski vai vāciski, tad tur ir dažādi materiāli, bet tas ir viens tāds ļoti interesants veids, viens tāds interesants modelis, kur man pašam ir tā interese, piemēram, paskatīties, vai šī nevardarbīgā komunikācija kaut kādā veidā ir atrodama arī evaņģēlijos, Jēzus sarunās ar cilvēkiem, un man ir tāda intuīcija un sajūta, ka tur varētu to atrast un to ieraudzīt. Jo tas ir kaut kāds tāds veids, kas ir sevi pierādījis, un viņš ir aprobēts, kā es jau teicu, no 60. Gadiem tieši tādās, nu, tur tieši krīžu reģionos, un kā es teicu, es saistījos ar to rasu nevienlīdzību, un tā viņi ir attīstījuši šo saziņas veidu, viņš ir patiešām darbojies, kā tur tas Maršals Rozenbergs kaut kur viņš raksta, ka tur viņš ir uzstājies kaut kādā seminārā Palestīnā, un tad tur kaut kāds cilvēks viņam ir uzbrucis, ka viņš ir no Amerikas, kas tur ko tur dara vai ne, un tā, bet tieši pievietojot šo nevardarbīgo komunikāciju, tas viss beidzies ar to, ka šis cilvēks un bez tam ir uzlūdzis pie sevis mājās tur vakariņās, un viņi tur tā ļoti draudzīgi to vakaru nosvēguši, vai ne? Tā kā tur kaut kas tāds ir šajā te lietā, un es labprāt papētītu dziļāk, bet nu jums arī vismaz ir kaut kāds priekšstats mazliet radies. Pievērsīsimies meditācijai.